Cēsvainas alus darītava, kur darba process no malkas skaldīšanas alus vārīšanai līdz pat etiķetes piestiprināšanai pie pudeles ir roku darbs, novērtējuši nevien klienti, kuru skaits nemitīgi pieaug, bet arī konkursa dišprojekts 2017 žūrija, pasniedzot SIA Ducimus Latvijas partnerību pateicību par aktīvu iesaisti vietējās teritorijas attīstības veidošanā, uzņēmību neizsīkstošu mērķtiecību. Uzņēmuma veikumu vērtēja arī ekspertu komanda no visiem Latvijas reģioniem un nacionālā līmeņa organizācijām. Te visu laiku darbība, mēs ierodamies, viss kurās, viss vārās, viss pildās, pudeles mainās, klienti rodās, viņi runā par savu attīstību, ir iesniegts vēl viens līderu projekts, kur jau viņi domā par produktivitāti, nevis tikai par alus kvalitāti, nevis tikai par vārīšanu, jo jāsāk domāt, kā to visu ātri sapildīt un nodot tālāk klientiem pārdošanā. Mums patika tas darbīgums, kas šeit bija ļoti, ļoti jūtams. Tādēļ arī Madonas Noda fonds no savas teritorijas dišprojekta konkursam izvirzīja tieši SIA Ducimus un viņu realizēto līderu projektu ar kopējām izmaksām vairāk kā 43 tūkstoši eiro apmērā 13 jaunu alus nogatavināšanas tvertņu iegādēji. Šajās te mūcās glabājās jaunais alus. Tas tiek nogatavināts šeit gaišā alus gadījumā vismaz mēnesī, tumšā alus gadījumā 40 dienas. Sākotnēji mums bija 12 šādas te nogatavināšanas mucas, bet pateicoties Madonas Novada fonda atbalstam, mēs esam saņēmuši 13 papildu mucas, līdz to esam dubultojuši savu ražošanas jaudu. Šobrīd alus cienītājiem tiek piedāvātas trīs pamata šķirnes, taču, kā atklāja Aldaris, nepārtraukti tiek domāts arī par novitātēm. Mēs gribam vēl augt, veidot jaunas šķirnes, tieši tādas, kā saka, kraft šķirnes. Patreiz ir izstrādāts porteris Baltijas ar kafijas piegaršu un nākošnedēļ uz birfestu vārīsimis kviešu alu. Darīta visceļas ar to, ka atdzīvinājusi 150 gadus ilgās Cēsvainas alus darīšanas tradīcijas, kuras 1865. Gadā uzsāka pirmais pilsētas alus brūzis. Uzsākot darbību, Aldari veikuši apjomīgu pētniecisko darbu, apzinot senās Cēsvainas muižas alus pagrabu tradīcijas un receptes, līdztekus tam nepārtraukti sekojot arī visam inovatīvajam, tā radot patiešām baudāmu dabīgo dzīvo alu. Ja tā ļoti tieši, tad izēvielas vien pamatā. Izmantojam atsevišķām alus šķirnēm 5, 6, 7 dažādu veidu iesalus, dažādas apiņu šķirnes, tādas, kas mūsu platuma grādos nav tik izplatītas un kas dod alumu specifisku aromātu īpašu un tā skaitā garšu un tā ir tā unikalitāte. Te ir ielikt to dvēseli, kā saka, un arī, kā saka, dvēsele un mīlestība, jo tāpat, kā saka, atnākot tikai vienkārši kaut ko uzjaukt, tad nekas nesanāks. Protams, jābūt arī zināšanām, jo bez tām arī nevar iztikt. Un roku darbs pārsvarā. Alumi kvalitāte un var redzēt, ka viņi nevārās savā sulā, bet meklē palīdzību no malas, dodas pie profesionāļiem, meklē risinājumus, meklē šo te īpašo stāstu, lai gan kurš no mums nepazīst alu, bet viņi meklē šo īpašo stāstu savam alumu. Līdztekus tam notiek sadarbība ar Madonas biznesa inkubatoru un meklētas dažādas iespējas uzņēmuma attīstībai. Tuvākajā laikā plānojam saņemt atbalstu pudeļu pildāmās iekārtas iegādei, lai nodarbinātu uz pilnas lodzes divus cilvēkus. Dotajā momentā mums tikai viena šāda te pudeļu pildāmā iekārta un līdz ar to darba ražīgums nav tik liels, cik viņš varētu būt. Kā jaušams, darba spara un mīlestības uz darāmo šeit netrūkst. Un tas ir kā apliecinājums, ka konkursam dišprojekts nominētie Aleži ir kā labs piemērs citiem un apliecinājums mērķtiecīgas lauku cilvēku rīcības sasniegumiem.